No kura līdz kuram datumam ir plānoti ceļojumi uz Kipra ziemeļiem? No 2. augusta līdz 25. oktobrim. Uz kuru lidostu mēs lidosim? Uz Larnaku. Cik garš ir lidojums? Līdz Larnakai tikai 4 stundas. Nosauc interesantu faktu par Ziemeļķipru. Visām pilsētām ir gan grieķu, gan turku nosaukumi. Nacionālais dzēriens frapē. Kas? Nestandarta elektriskas rozetes. Nepieciešami adaptēri, kas ir pieejami viesnīcās. Vietējais dzīvesveida princips, javaš, nav jau kur steigties, vēl ir laiks. Enriko, kādas apskates vietas tu iesaki apmeklēt Kipras ziemeļos? Izbraukties ar laivām, apmeklēt akvaparku, aiziet uz turku pirtīm un... Kipriešu nakts? Kipriešu naktis, jā. Un, protams, aizbraukt uz Karpasa pussalu, Larnaku, Pafasu un Nikosiju. Jā.